Vai valsts ieņēmumu dienestam pēc vairāk nekā 8 mēnešu pārtraukuma beidzot būs pastāvīgs vadītājs? Šodien izziņots, ka šo finanšu un nodokļu jomā ļoti būtisko amatu īpaša komisija virza bijušo konkurences padomes direktori Ievu Jaunzemi. Vai viņas kandidatūra būs īstā un vai tā varētu noslēgt mēnešiem ilgos meklējumus un ko nākamā vide ģenerāldirektore plāno paveikt? Par to visu vairāk Vitas Anstrates sižetā. Ievas Jaunzemes darbs līdz šim bijis cieši saistīts ar valsts pārvaldi. 2000. Gadu sākumā viņa bija darba devēja konfederācijas ģenerāldirektore. 6 gadus viņa ieņēma vadošo amatu konkurences padomē. Strādājusi arī citos vadošos amatos valsts aparāta struktūrās. Jaunzemes sola turpināt iepriekšējās ģenerāldirektoras iesākto. Prioritāte mums numur viens būs ēnu ekonomika. Un reāli, nevis vārdos, bet darbos, tiešām tie darbi, kas ir jāizdara ar izmērāmiem rādītājiem un atbildīgajām personām. Noteikti, jo šogad, diemžēl, mums ir kāpums, nevis kritums, nākošais digitalizācijas procesu turpināšana un analītiskās kapacitātes stiprināšana, lai nebūtu jābūt klātbūtnes efektam, bet lai uzņēmumus mēs varētu, lai mūs vairāk būtu šī online saskara nekā tieši fiziskā apmeklējot uzņēmumus. Jaņem vērā, ka valsts ieņēmumu dienesta ģenerāldirektoru amatā apstiprina valdība. Esošā valdība savas pilnvaras ir nolikusi, bet nākamās izpildvaras aprises pagaidām vēl ir neskaidras. Šobrīd man gan šķiet, ka ir liederīgi pagaidīt, lai tiek iecelt jauna valdība un jaunai valdībai uzticēt vide ģenerāldirektora vadītāja apstiprināšanu vai virzīšanu, jo esošā kārtība paredz, ka komisija piedāvā ministram kandidātu un ministram ir jāvirz valdībā tā apstiprināšana. Es domāju, ka šobrīd, lai jaunais vide ģenerāla vadītāja, cerams, būtu pilnībā leģitīma, tad prātīgi ir pagaidīt. Vaicāta, cik ilgi gaidīs jaunās valdības izveidošanu, kas nozīmē, ka ieņēmumu dienests aizvien turpinās strādāt bez pastāvīgas vadības. Finanšu ministri atbildēs bija izvairīga. Termiņiem esot jābūt saprātīgiem un tiem raudzīšoties pēc situācijas. Politiskā neskaidrība dara bažīgu arī konkursa uzvarētāju. Pārējā laikā man nebaida process, jo es esmu pieredus daudz strādāt. Un ja es tieku pie darba, es viņu daru par visu sirdi un dvēseli. Jā. Ar šo skaidrību, neskaidrību jūs domājat jaunās valdības veidošanos, vai jums pašai skaidrs, cik drīz jūs varētu ķerties pie šī darba? Man šobrīd nav skaidrs, šobrīd šeit es esmu. Politiķiem ir iespēja vērtēt, kad to darīt, es tiešām neņemšos to prognozēt. Pagaidām uzaicinājums tikties ar jaunās valdības veidotājiem Jaunzeme nav saņēmusi. Vita Anstrate, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.